Lai sagatavotos ļaunākajam, palīgā pieaicināti visi. Ne tikai glābšanas dienesti, bet arī lauksaimnieki ar traktoriem, kuri ik pēc 7 minūtēm atgriežas ar tukšu piekabi, kas atkal jāpiepilda ar smilšu maisiem. Es domāju, ka cilvēki ir diezgan mierīgi. Mēs domājam par to, kas jādara, lai pasargātu savu pilsētu. Nevis sabijušies sēžam un gaidām plūdus. Nu jau ir gan drīz pāri pusnaktī, un šeit vairāki simti cilvēku turpina strādāt, lai glābtu savu pilsētu. Gan bērni, gan ģimenes ir atnākuši, lai ar smildiem pildītu maisus, kurus tagad ar traktoru ved uz citām pilsētas daļām, kur tie nepieciešami visvairāk. No Olavas pilsētas visas nakts garumā Polijas televīzija nodrošināja tiešraidz. Un ja ūdens līmenis kāp šeit, tad pavisam drīz tas būs arī Vroclavā, pilsētā, kurā dzīvo vairāk nekā 600 tūkstoši iedzīvotāju. Hidrologi saka, ka ūdens varētu būt ļoti daudz ar lielu vilni. Tas varētu būt ļoti smagi Olavai un Vroclavai. Liels ūdens apjoms esam šeit, lai cilvēkiem vēstītu, ka vienotība tagad ir ļoti svarīga. Redzēsim, kas notiks. Satraukti arī iedzīvotāji, kuri tomēr cer uz labāko, ka Olavai un Vroclavai plūdi ies garām, bet turpina gatavoties arī sliktākajiem scenārijiem. Nu jau pārāk liels satraukums, jo nezinām, kas notiek. Satraukti esam. Bet uz kurien visu šos maisus ved? I don't know. Es nezinu, mēs vienkārši palīdzam. Nezinu, varbūt šeit netālu, varbūt uz citurienu. Other place, we don't know. Un tajā brīdī, kas šķiet, ka darbi ir tikko rimušies, tiek atvesta jauna smilšu krava. Dāvids Frenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Olavas, Polijā.